Re! Viss ēters ir te! Ņemot vērā Krievijas agresiju Ukrainā, ārlietu ministrs pieņēma lēmumu atsaukt Latvijas vēstnieku Krievijā uz konsultācijām, kā arī pārtraukt izsniegt Latvijas vīzas Krievijas federācijas pilsoņiem, izņemot gadījumus, kas saistīti ar īpašiem humāniem apsvērumiem. Šorīt mēs esam sazinājušies ar Latvijas vēstnieku Krievijā, Māri Riekstiņu. Labrīt! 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 Krievija tātad agresija Ukrainā turpina karu otrā diena. Šī ir jūs pats esat, jāteic, diezgan ilgi saskāries gan ar Krievijas politikas vidi, gan ar diplomātiju. Noteikti arī zināt dažādus citus šīs valsts problēmu risināšanas veidus. Tā sakot, arī bijāt starp tiem, kas neticēja, ka kaut kas tāds var notikt Eiropas centrā 21. Gadsimtā, vai tomēr vairāk prognozējāt, ka tas būs? Es domāju, ka tagad jau pēc tam, kad tas viss sācies, daudziem ir ļoti viegli komentēt, ko viņš bija pats prognozējis vai nebija prognozējis pēc notikuma norises. Bet man personīgi, man šita un es ticēju, ka tas nenotiks, bet es pieļauju, ka tas varētu notikt, ņemot vērā virknu ļoti tādu objektīvu parametru. Teiksim, tiešām šī milzīgā karaspēka koncentrācija pie otras valsts robežām ilgstošā laika periodā, kam godīgi sakot, neviena jēdzīga izskaidrojuma, ka tas būtu saistībā ar mācībām. Īsnībā nebija. Tāpat jau arī to pēdējo dienu norises, tā skaitā vēstniecības un diplomātisko pārstāvniecību, Krievijas vēstniecības Ukrainā pilnīga evakuācija. Tie, protams, bija rādītāji, kas liecināja par to, kāds ir redzot, lai mums pieņems tālāk militāru konfrontāciju. Sakiet, lūdzu, kāda ir situācija Maskavā, arī citās Krievijas pilsētās ziņās redzējām, ir protesti, nav ļoti masveidīgi, jo skaidrs, ka bija pienācis ziņas arī par to, ka apmēram 1500 protestētāju it kā esot arī arestēti. Protesti vakardien bija, ka dažādās Krievijas pilsētās pēdējos skaitļus, ko es redzēju vakar vēlā naktī, bija, kad ir apmēram 1700 arestēti, es viņu, kad varbūt tas skaitlis ir lielāks. Jāņem vērā ir tas, ka, protams, Krievijā pastāv aizliegumi pulcēšanai iedzīvotāju, jo saistībā ar koronavīrusa tātad joprojām pastāvošiem draudiem. Līdz ar to cilvēki uz šī te pamata tiek arī aizturēti, jo viņi piedalās tādās akcijās, kas netiek akceptētas no valsts iestāžu puses. Cik viņas ir masveidīgas, ir nav masveidīgas. Protams, ka viņas tā ir kādreiz pirmā diena, kad tiešām jau vēl lielākā skaitlī cilvēki izgāja ielās. Mēs redzam to, ka ir vairāki ļoti redzami kultūras darbinieki, kas ir pauduši savu negatīvu attieksmi, sākot varbūt ar Urgantu, ar Juri Duģu, ar Alu Pugačovu, ar Melādzi. Skatos mākslinieki, kuriem, protams, Krievijā ir vārds. Vai tam būs kaut kāda ietekme uz lēmumu pieņēmējiem, man droši prognozēt, es domāju, ka diez vai, bet uz sabiedrības kopējo viedokli, es domāju, tam var būt ietekme. Žurnālisti pauž savu negatīvu attieksmi ļoti atklāti. Novaja gazeta, sakot, šodien iznāk faktiski divās valodās, Krievu valodā un Ukraiņu valodā. Tā kā zināma sabiedrības arī tāda publiska neatmierinātība ir redzama, bet te pašā laikā sabiedriskās domas aptaujas, kuras arī ir tikusi publicētas arī vēl iepriekšējās dienās pirms šīs militārās fāzes sāsināšanās, liecina, ka lielākā daļa vai satis puse apmēram no Krievijas sabiedrības uzskata, ka vaina pie visu šī konflikta ir rietumu pusē amerikāņos, NATO un tam līdzības. Nozīmē, ka tā propagandas mašinērija, kas ir ilgstošā laika periodā, īstenībā gadiem strādājas uz to, ka Ukraina ir galvenais ienaidnieks, un Ukraina patiesībā tikusi demonizēta Krievijas sabiedrības apziņā. Tā kaut kādas savus augļus dot. Neskatoties uz to, ka, protams, Krieva tauta un Ukraina tauta, viņš ir ļoti cieši saistīts kaut ar radnieciskām saitēm. Tā nav viena tauta, kā varbūt cenšās iestāstīt, iesot. Bet es domāju, ka lielākajā daļā cilvēki joprojām karš pret saviem, kā saka, brāļiem, citu slāvu tautu, tomēr nav pieņemams jautājums, cik viņi ir gatavi aktīvi pret to izteikties šovarīt. Jā, runājot par izteikšanos sociālajos tīklos, cirkulē Majakovska teātrī izdotais rīkojums, ar kuru kategoriski tiek aicināti aktieri nepaust savu viedokli un nostāju par Ukrainas jautājumu, jo pretējā gadījumā tas var tikt uzskatīts par dzimtenes nodevību. Bet, es domāju, ka šādi, jā, mēs redzam, kad notiek tāda polarizēšanās, ir tagad uzreiz no galvas nepateikšu vienu no teātra vadītājiem, patiski vakar iesniedz atlūgumu par to, ka viņi nav kā saka, neuzskata sev par tiesīgu vadīt šobrīd Krievijā teātri, kas saņem finansējumu no valsts, kas veic agresīvas darbības. Tā kā tie viedokļi dažādi.
Jā, viedokļi dažādi, bet nu skaidrs, ka šobrīd turpinot šo agresiju, Krievija iet uz arvien stingrāku starptautisku izolāciju. Kā jūs domājat, Krievijas cilvēki, ļaudis, tauta ir gatavi samierināties ar šādu izolāciju? Es domāju, ka man grūti, protams, runāt Krievijas tautas kopumā vietā, un es neņemās to darīt, bet es domāju, ka to, ko mēs esam redzējuši arī iepriekšējos gados un mēnešos, ka Krievijas sabiedrība ir salīdzinoši politiski apātiska. Mēs redzam, ka daudzi, nu, faktiski opozīcija vai, tiksim, politiska kustība, kas paustu kaut kādu savādāku viedokli kā varas partijas, īstenībā tās ir likvidētas. Pagājušais gads, es domāju, bija tāds lūzuma gads, ka faktiski visa opozīcija vai visi savādāki domājoši tika ļoti spēcīgi represēts. Par to, es domāju, ir daudz runāts un no, te nav vietrīgi par to atkārtot. Tā bilde ir salīdzinoši bēdīga no tāda viedokļa par viedokļu plurālismu, ja mēs runājam. Ja mēs runājam par jums pašu, es saprotu, tad esat atsaukts uz konsultācijām, nozīmē, ka fiziski vairs arī tad neatrodaties Krievijā pašlaiku, bet... Ne, es šobrīd fiziski vēl atrodos, tātad ministrs vakardien pauda publiski tātad savu šo te lēmumu man atsaukt. Nu, protams, mēs atrodamies nelielākā, saka, birokrātiskā tādā labā nozīmē situācijā, kad nu, protams, lai es aizbraukt mani vajadzīgs attiecīgs formāls dokuments, ko iesniet arī Krievijas ārlietu ministrijā, kas tiek gatavots šodien un ļoti pārskatāmā laikā es dodos atpakaļ uz Rīgā. Nu jā, tāda formālā procedūra. Bet, sakiet, šis lēmums pārtraukt, izsniegt Latvijas vīzas Krievijas federācijas pilsoņiem, ko tas nozīmē? Vai tā ir tāda, arī var teikt, diplomātisku attiecību saraušana, tas ir uz brīdi, tas ir kā sankcija, vai tā ir vienkārši doma par Latvijas valsts iekšējā drošību, kā tas ir jāuztver? Nu, man jāsaka, ka arī mana atsaukšana uz konsultācijām tā nav uztverama diplomātiskajā saziņā kā attiecību saraušana. Tā ir zināma žesta paušana no Latvijas valdības puses par to, ka konkrētās rīcības, kādas tiek šobrīd veiktas, mums nav pieņemamas. Nu, un tad, protams, katra valdība ir tiesīga savu vēstnieku atteicināt konsultācijām, lai tiešām, kā saka, nepastarpināt pārunāt situāciju un lemt par tālākiem soļiem, kas būtu nepieciešami. Par vīzām. Nu, jāsaka, īstenībā šobrīd jau tās vīzas mēs izsniedzam salīdzinoši nelielām personu kategorijā. Tas, kas bija nolēmts, ka 1. Martu Latvijas konsulārās iestādes Krievijā apsāk vīzu izsniegšanu visiem Krievijas pilsoņiem, kuriem ir iemesls vai vēlme apmeklēt Latviju. Nu, šobrīd šis lēmums ir pieņemts, ka mēs 1. Martā neatgriežamies pie vīzu izsniegšanas, kā tā bija plānota.